burkānu zapte ar čili, tādi jēstri, kā jau sveic sievs, ar asu mēlīti. Un tas šis ir tāds asumiņš. Nav tā, ka trīs dienas mutes stāv vaļā, bet ar vienu varbūt kā pietiek. Kad 2017. Gadā Suitos meklētas jaunas garšas, alsundzniece Laila Puķīte nolēmas atbalstīt pasākumu rīkotāju un piedalīties. Tā kā sklandraušas viņa jau cepusi turistu grupām, domājusi izmantot kādu no tās sastāvdaļām un izvēlējusies, ko šo dzīvesprīcīgo oranžo krāsu un burkānu. Tolaik daudz recepšu internetā nav bijis. Viņa veidojusi savu un izvārītā burkānu zapte, guvusi labas atsauksmes. Pēc trim gadiem Laila reģistrējusies kā mājiržotāja. Teikšu, ka es būtu ar karotu rokā piedzimusi un mūždien katlā līdus. Nē, tas nāk ar laiku. Ja tev vecvecāki ir labi gatavojuši un viņiem tas ir labi sanācis, protams, ka kaut kādā brīdī jau arī tu ķeries klāt. No saldinās pudeles ievaist kaut ko vajag. Arī šaujam klāt. Tad tagad ir tāds laiciņš. Lai tās garšas atkal savelkās. Šī bija trešā reize, kad Lailas burkānu zaptis nonāca arī produktu konkursā novada garša un katrā reizē arī godalgas. Šogad divām receptēm burkānu zaptēm ar dzērvenēm un pīlādžiem sudraps, bet burkānu smēriņam zelts. Šobrīd jau top 19 dažādi veidi. Piemēram, vasarā viņš ātrāk izvārās. Nu, rudenī ar vēl var iztikt, bet ziemā, piemēram, nu, tad viņi pastāvējuši jau nobrieduši burkānu. Un tad viņi ir citādāki. Šķirnes ir ļoti atšķirīgas. Šogad iesēju divas, jā, atšķirās. Burkānu zapšu vārīšana ir Lailas hobijs. Viņa ir vizuālās mākslas dizaina un tehnoloģijas skolotāja Alsungas pamatskolā, dziedi suitu sievās ir rokdarbniece, nodarbojas ar keramiku un darina tautas tērpus. Lailas vadībā tie tapuši arī Briselē un Minsterē. Tas, ko mēs te Latvijā nenovērtējam, ka mums rokdarbu ir ļoti daudz. Visu laiku mācību programmā bijuši, tagad jau ir citādāk. Bet ārzemēs tā nav. Un tad tur ir cilvēki, kas ir lepni, ka viņi spēj iešūt pogu. Un jāteic, ka sklandrauši Lailas rokās pārtop arī par rotaslietām, sadzīves priekšmetiem un dekoriem. Daudzas tās lietas tu tāpat vien nevar izdarīt, tās visas vienotru papildina un bagātāks tu paliec vienkārši. Bet ne jau ar naudu, par naudu ir runa, bet tas, ko tu piedzīvo, kā tu jūties, kādi cilvēki tev ir apkārt. Ieva Benefeldons, Pēršvicis, Grundas televīzija. Nu tā.